Un tiešām tā, ka es pieeju pie spoguļa brīžiem un domāju, kas es esmu. Un tas stāvoklis ir, ka tas tik jūtīgs kā bez ādas un tevi viss var aizskart. Tev mazākais vējš tevi raisa zosādu un tirpas un sāpes. Mums liekas, ka mēs gribam redzēt realitāti un netīros traukus, bet patiesībā jau tā nav. Man liekas, tikai tagad mēs ejam tādā dziļumā, kādā nekad neesam bijuši. Pēc 16 gadiem es ieraudzīju savu vīru iekšienē, cik daudz viņš jau dara. Nevis to, ko viņš nedara, vai to, ko viņš nepasaka. Man tie triggeri nāk ārā katru dienu. Saras tikai cilvēks. Esiet sveicināti, jūs skatāties rādījumu Māmiņu sarunas ar Gunda Grozi. Šodien pie manis viesos influencer digitālā satura veidotāja, pareizāk sakot, divu meitu mamma. Kristīna Beitika. Gunda, gā, man tāds prieks šeit būt. Un, jā, un tu vienmēr paliksi manā sirdī ar šo mirkli, kur es, kamēr mani sapucēju un sagatavoju, tas bija tik īpaši, ka es jau aprodājos tad, jo ir tikko 3 nedēļas pēc dzemdībām. Un tās 3 nedēļas ir mazliet sajūta, ka tas ir jau kā tāds normāls pusgads vai pusdzīve piedzīvot ar tām emocijām, kas nāk līdzi ar vēl vienu mazuli. Tā kā es jūtos tik pacilāta un tik saviņota un tik ļoti, ka tas ir kaut kas man. Zināju, ka tā saruna ar tevi vienmēr ir tik dzīva un īsta. Tā kā es ļoti priecājuši šeit būt. Paldies tev! Paldies tev! Jā, es uzdrošinājos tev piedāvāt atnākt uz sarunu, jo man šķita, ka varbūt tev izdosies samanedžēt, bet ka tev īstenībā gribētos parunāties. Jo nereti ir tā, ka tās jaunās mammas visi atstāja tik ļoti mierā un tik ļoti negrib viņas traucēt, jo viņas taču ir tagad pilnībā 24/7 aizņemts. Viņas arī mazliet sajūtās vientuļi, kā viss tā pārējā pasaule tur turpinās, un es esmu tur. Jā, tas ir skaisti, bet tas ir arī ļoti, ļoti grūti, emocionāli ārkārtīgi grūti. Par to mēs arī visi parunāsim. Šodien tev ir jauns dzīves posms, tavs bērniņš, otrs bērniņš ir piedzimis. Un mēs dzīvojam līdz visam tam, kā tu viņu gaidīji. Tas brīnums ir noticis un, nu, īsāk sakot, kādas ir sajūtas? Paldies! Man tieši nesen bija draudzene, un viņa saka, varbūt es paņemšu vecāko meitu, iziešu ārā, lai tu vari vienkārši pagulēt. Tāpēc es teicu, nē, lūdzu, nē, es gribu tevi visas tās minūtes, ko tev ir laiks, jo tieši tā fizisko dzīvi tu vēl vari kaut kā nest un visu to izdarīt, bet tieši tā emocionālā pasaule un tās sarunas un tie līdzcilvēki ir tik ļoti svarīgi. Tā kā, jā, lūdzu, apciemojiet. Jaunās māmiņas piezuniet, es nezinu, vai var piezunīt, vai var atrast to īsto brīdi, piezunīt, bet tās sarunas, tas ir kaut kas tik ļoti vērtīgs. Es jūtos, kā es jūtos? Nu, gribas teikt, ka labi, bet, protams, šodien pat no rīta tik tārā no mājas bija izaicinoši, un katrs solis, ko tu sper, ir tāds ar nogurumu un tās garās vientuļās naktis, kur mēs vēl mācamies būt šobrīd, nu, tas ir savādāk. Un tas ir šāds dzīves posms, es to saprotu. Es ļoti meklēju, kā es sev varu palīdzēt. Pat, ja tas ir grūti, bet vismaz nomainīt vidi caur to grūti skaistā vidē, citā vidē, jauns emocijas. Un tā, nu, zin kā, vēl nav pagājuši tās 6 nedēļas, kad es varu doties uz ārsta apskati un dot zaļo gaismu kaut kādām fiziskām aktivitātēm, ko varbūt man gribētos, jo kaut kur vajag izlikt to enerģiju. Bet tas brīdis, kad tu paņem to mazo zīdainītu, lai gan manai vecākajai meitē tikai 2 gadi. Un viņa joprojām ir maza, viņa tomēr... Man teica daudzi, kad būs tā, ka tu atnāks mājās, ieraudzīs savu mazo 2-gadnieku un tev liksies, cik viņa ir izaugusi pa šīm dienām, kamēr tu biji slimnīcā un zemdēji. Un man likās, ka tā noteikti nebūs, bet tā patiesi bija. Un
viņa liekas lielāka, un tas zīdenis tomēr ir tik mazs, un tā atkal tā krūtsbarošana, un tas ir kaut kas tāds pārpasaulīgs. Tas nav no šīs zemes, tas nav no šīs realitātes. Bet cik labi, ka mēs varam par to visu arī tā brīvi un sirsnīgi parunāt, un paldies gribēju teikt arī mūsu atbalstītājiem Lindenholm kvartālam. Šeit pat tiešām ir brīnišķīgi, jebkurš, kurš ienāk šajos dzīvokļos, saka, cik tie ir skaisti, un tiešām sarunas tur aizsās. Tā kā, Kristīne, paldies, ka tu dalies, un paldies, ka tu dalies arī savos sociālajos tīklos, un es reizēm domāju, kas tā ir par drosmi būt tik atklātai. Jo man pašai bieži vien gribās sevi pasargāt. Jā, un es atkal domāju, kāda būtu pasaule, ja mēs runātu atklāti. Ja tad, kad es tev pajautāju, kā tu jūties, tu pateikti, zini, es jūtos nogurusi. Es jūtos iztukšota. Šodien sastrīdējos ar vīru. Mēs visi sastrīdamies ar vīru, ar dzīves biedru, ar vecākiem, ar bērniem. Šodien bērni iznesa prātu tā, ka liekas, ka nav kur likties. Jā? Vai, nu, kad tas iedotu to normālības sajūtu un kaut kā tādu vieglumu dzīvē. Mammas jau zina, ka līdz ar bērnu piedzimšanu mainās attieksmi gan pret naudas jautājumiem, gan arī pret drošības jautājumiem. Un tādēļ ir ārkārtīgi svarīgi zināt, piemēram, par apdrošināšanas iespējām. Kā mēs vislabāk varam pasargāt sevi un savu ģimeni? Un tieši par šiem jautājumiem šodien runāšu ar finanšu eksperti. Agnes, saki lūdzu, kas ģimenēm ar bērniem būtu vislabāk piemērotājs variants izvēloties apdrošināšanas veidus? Ģimenēm ar bērniem es ieteiktu parūpēties par diviem pamatā apdrošināšanas veidiem, no kuriem viens būtu dzīvības apdrošināšana, un otrs būtu nelaimes gadījuma apdrošināšana. Jāatzīst, ka ikdienā saskaramies ar situācijām, kad cilvēki nevienmēr saprot, kāda tad ir šī atšķirība, un tiešām pieņem, ka dzīvības apdrošināšana ietver visus riskus, tomēr galvenā atšķirība ir pateikt jau arī nosaukumos, attiecīgi dzīvības apdrošināšana ir nepieciešama tieši ar dzīvības riskiem saistītās situācijās, savukārt nelaimes gadījuma apdrošināšana, papildus vriekļot arī invaliditātes riskus un arī dažādas sadzīviskas traumas un negaidītas notikumus, kas var būt lūzumi, sasitumi, brūces un dažādākās traumas. Es noteikti nepieciešamības gadījumā aicinātu vērsties pie bankas speciālista, kurš palīdzēs tikt skaidrībā. Jo ir situācijas, kad ģimenes ir ļoti aktīvas vai bērni ir ļoti aktīvi un ir kādi hobiji īpaši, kur vajadzētu īpašu uzmanību pievērst šiem te riska segumiem un to apjomiem. Taču citai ģimenei un citai māmiņai varbūt pilnīgi pietiek ar standarta gadījumiem, ka, teiksim, tiek nosaktas ikdienišķākas traumas ar mazākiem segumiem, kas arī attiecīgi būtu finansiāli izdevīgāk. Nelaimes gadījumu apdrošināšanu ļoti ērti var arī pārskatīt Citadels mobilajā aplikācijā, kur tad es arī kā mamma ļoti labi varu sekot līdzi gan savai polisei, gan arī to, par ko es esmu parūpējusies saviem bērniem. Kopumā pilnīgi katram ģimenes loceklim es noteiktu parūpēties par nelaimes gadījumu apdrošināšanu, jo tas var būt papildus finansiālais atbalsts ikdienišķās un sadzīviskās traumu situācijās. Tomēr vēl arī ģimenes galvenajam finanšu apgādniekam noteikti ir vērts parūpēties par dzīvības apdrošināšanu. Tādā gadījumā mēs parūpējamies gan par savu sirdsmieru, gan arī par finansuālu aizsardzību visneparedzētākajās situācijās. Un tas arī tomēr dod mums šo iespēju, ka mēs parūpējamies un esam atbildīgi pret savām ģimenēm, pret bērniem un arī pret vecākiem. Mēs kā vecāki zinām, pret sirmiem matiem nevar apdrošināties. Bērni ir aktīvi un katrai darbībai un kustībai līdzi nekad neizstāvēs. Nelēmas gadījumi var notikt arī kvienu no mums, turklāt pavisam negaidītās situācijās. Un tad ļoti palīdz apdrošināšanas radītās atbalsta iespējas. Citadele aicina apdrošini sevi un savus tuveniekus pret nelēmas gadījumiem un dzīvo mierīgāk. Izvēlies savām vajadzībām atbilstošāko apdrošināšanas segumu sākot no 5 eiro mēnesī,
Apdrošināšanas segumā ir iekļauti vairāk nekā 90 sporta un aktīvās atpūtas veidi, un apdrošināšana ir spēkā visā pasaulē. Apdrošināšanu ātri un ērti var noformēt Citadels lietotnē. Uzzini vairāk citadele.lv. Es bieži saņemu vēstules un ziņas, un droši vien tas ir arī kaut kas, kāpēc citi cilvēki ir izvēlējušies man sekot, un tas tāds mans vienmēr bijis nosacījums, ka es runāju atklātu valodu, un jā, ja mēs varētu vienkārši vairāk būt atklātāki viens pret otru, man liekas, būtu daudz vieglāk, jo man... Nu, jau otro reizi piedzīvojot šo pēcdzemdību stāvokli, man liekas, ka tieši šīs jaunās māmiņas, tieši šīs pēcdzemdību stāvoklis, tie pirmie mēneši pēc dzemdībām, pirmās nedēļas, kas velkās, liekas, ka tie ir gadi brīžiem, un garās naktis, kur tu to vien dari, ka tu ar vienu roku esi pie mazulīša, un ar otru, diemžēl, tu paņem to telefonu, jo tās reizēm ir stundas, ko tu tur pavadi, un mēs gribam kaut kur vienkārši smelties kaut ko, un ja tu redzi kaut ko sociālajos tīklos, ar ko tu vari tā kā sasaukties, ka tas ir kaut kas tāds līdzīgs tev, vai tu redzi tikai to skaisto pusi, nu, paliek tā skumja un bēdīga. Es pati piedzīvoju tās sejas, lai gan es ļoti labi zinu. Es labi zinu cilvēkus, kas to dalās. Es zinu, ka tas ir viņu skaistākais dienas brīdis, nevis visa viņu dzīve. Un kad es saprotu arī to, bet vienkārši tas tik... Tajā brīdī tik viegli ievainojams un tik tāds neatpūties, ka tev tas tomēr dara pāri. Man liekas, ka es caur šo dalīšanos varu arī palīdzēt ne tikai sev, bet arī iedrošināt citas sievietes, jaunās māmiņas, kuras iet cauri līdzīgām brīžiem, ka mēs neesam vienas. Mm-hmm. Pusdienas varbūt nemierīgas, taču tagad tās ir vienkāršas. Jaunais Aptamil 2 tabs pienamaisījuma pulveris tabletes formā. Viena tablete atbilst vienai mērkarotei. Viegli un ērti pagatavot, atrodoties ārpus mājas. Jaunais Aptamil 2 tabs. Un arī tieši tas ļoti vērtīgi, ka tāds sievietes kā tu, kas ir aktīva, uzņēmīga un īstenībā 100% pozitīva, ka tu parādi, cik tas ir normāli, justies arī vientuļai, justies skumji, izjust to nogurumu, ka tas nav tāds lūzerisms. Jā. Mums, man liekas, reizēm šķiet, ka tie ir tādi saņemies cilvēki. Jā, saņemies. Jā. Bet tas viss ir komplektācijā. Tu nevar dabūt tikai smieklus, tu nevar dabūt tikai prieku. Tur nāk viss komplektā. Un ir arī līdz ar bērnu piedzimšanu ienāk visas trauksmes, bailes arī. Nedrošības sajūta katra vizīte pie ārsta. Man vienmēr tas met kūleņas, es domāju, Dievs, kaut viss būtu labi, kaut viss būtu labi. Un kā tad to var iziet cauri bez emocijām, bez kaut kādiem tiem emociju kūleņiem? Man liekas, tas nav vispār iespējams. Es domāju, arī tie hormoni, kas tur dara savu darbu, sievietes iekšēnē. Jo man tiešām tā, ka es pieeju pie spoguļa brīžiem, domāju, kas es esmu? Ko es vispār, ko es tagad dzīvē daru? Vēl, nu, tā kā, vai es neesmu visu pazaudējis sevi, tie ir tik tādi smagi, tādi tiešām smagi dzīves brīži. Es nezinu, citus smagākus dzīves brīžus. Transformācija ļoti nopietna. Transformācija arī man, gan ar pirmo, gan otro bērnu. Tu pilnīgi noārdi sevi līdz apakšai, un tad tu būvē sevi no jauna. Atskatoties uz visu to, kas ir noticis, izvērtē, mēģina saprast, ko tu vairs tā negribi. Tāpēc arī ļoti daudz sievietes aiziet prom no darba vietām, veido savus uzņēmumus, maina dzīvi īstenībā. Bērns ļoti būtiski maina mūsu dzīvi. Cik liels pārbaudījums tas ir arī attiecībā? Protams, protams. Vispār ne tikai ar otro pusi, bet arī ar visiem līdzcilvēkiem. Tu pēkšņi ieraugi, ka tos cilvēks varbūt negrib tik daudz savā dzīvē. Un varbūt
tur tu negribi uzticēt savu mazo bērnu, tie to lielo dārkumu. Un kā saņemties pateikt, ka varbūt vai ne, ka šobrīd grib palikt ar savu mazo bērnu vienu pati, bet neaizvaidot tos līdzcilvēkus. Nu, tas ir tik milzīgs darbs ar sevi. Zini, es tik ārkārtīgi priecājos, ka man ir šī iespēja piedzīvot būt par mammu otro reizi. Jo man liekas, tas ir tā, kā tu brauc ar automašīnu, ka tu liec tiesības, pirmais bērns ir, ka tu liec tiesības, ka tu mācies, ka tu tik nedroši vādi automašīnu, un pirmā braukšana ir vienkārši galvas sāpes, un tad tu jau iemācies braukt. Protams, nomainās ceļi, nomainās kaut kādi maršruti, un iespējams tas ir pilnīgi cits ceļš, bet tu jau jūties droši pie tās stūras, un... Es priecājos, ka man ir iespēja vēlreiz iet cauri šim, jo es pie tās pirmās reizes tik daudz ieguldīju, ka man liekas vienkārši tas neatmaksās ar vienu bērnu. Es nedomāju par tādiem fiziskiem, finansiāliem ieguldījumiem, bet arī emocionāliem. Vienkārši ir mainījusies pilnīgi visa dzīve. Viss tiek pakārtots. Tu vairs nevari bezatbildīgi aizbraukt uz 5 dienām un ne par ko nedomāt. Vai... Jā, nu, tas ir tāds, nu, lai gan tikai 3 nedēļas šobrīd ir Katrīnai. Es jau jūtos nu, tādā pamatīgā amerikāņu kalniņā, emocionālā ziņā. Vai tev bija arī kas tāds, ko tu pie sevis biji nolēmusi, šoreiz es domāju, darīšu citādāk. Jo mēs bieži vien ar otro bērnu cenšamies izlabot kļūdas, ko mēs pieļāvām ar pirmo bērnu. Es domāju, ka tas ir kopums, ka es jūtos vienkārši drošāk. Ka es saprotu, ka es ar savu pirmo meitu gāju ārā tikai tad, kad viņa gulēja un tik līdz pamodās, es skrēju mājās, es tagad saprotu, viņa var pamosties ārā, es tikšu galā. Un kad, nu jā, un tas arī tās kaut kā, nu tā kopējā drošība, ka es zinu, uz ko es eju, ka es saprotu. Labi, es, protams, nevaru paredzēt, kādas būs dzemdības, bet es aptuveni saprotu, ko nozīmē vispār būt par vecāku. Nu, ka man jau ir tās tiesības nokārtotas. Viena no labākajām dāvanām, ko mēs pašas sev varam uzdāvināt, ir regulāra savu dzimumu zīmju pārbauda. Un kādēļ tas ir tik būtiski, to es noskaidroju pie ādas speciālistes. Dzimumzīmes un ādas veidojums ir būtiski pārbaudīt tādēļ, ka veidojums dzīves laikā mainās. Mūsu ādu un organismu un šūnas ietekmē dažādi faktori, iekšējās vidas faktori, ģenētika un arī ārējās vidas faktori. Ja mēs runājam par ādu un veidojumiem, tad galvenais ārējās vidas faktors ir saule, ultravioletais starojums un šie bojājumi un izmaiņas uzkrājas ādā un var rasties dažādas izmaiņas un veidojumi. Un šie veidojumi var būt kā labdabīgi, tāpat arī ļaundabīgi. Mūsu mērķis ir atklāt veidojumu, tas ir ļaundabīgs, kamēr tas vēl ir ļoti maz izmēra, un kamēr to ar neapbruņotu aci vēl nemaz nevar atpazīt kā ļaundabīgu. Tātad veidojumi būtu jāpārbauda reizi gadā. Reizi gadā jāvēršās pie dermatologa, kad šos veidojumus pārbauda ar dermatoskopu, īpaši ierīci, kas satur polarizēto un nepolarizēto gaismu un ļauj mums ielūkoties dziļākādā, kā tad šīs šūnas ir izvietotas veidojumā. Vai tur ir haotisks šūnas tomēr, vai atipiski izvietotas, vai labdabīgs veidojums. Tas ļauj mums noteikt veidojumu dabu un kontrolēt šīs izmaiņas, jo, kā jūs minēju, veidojumi dzīves laikā mainās. Tas ir normāli, bet mūsu uzdevums ir sekot līdz šīm izmaiņām, lai tās būtu atbilstošas vecumam, un normas robežām. Tātad dermatologa konsultācija reizīt gadā pārbaudīt šos veidojumus visus, sākot no augšas līdz pat pēdām, jo uz pēdām arī mēdz rasties veidojumi, izmeklēt ar dermatoskopu. Jo tālāk dermatologs nozīmē šīs rekomendācijas, vai tiekamies pēc gada, vai tiekamies tuvākajā laikā pēc dažiem mēnešiem, vai būtu papildus izmeklējumi vēl jāveic. Tātad pie mums klīnikā ir pieejams jaunākās paaudzes diagnostikas iekārta, kas ir PhotoFinders, kas ļauj atklāt
aizdomīgus veidojumus un melanomu agrīni. Šī iekārta mums ļauj veidojumus norot divos veidos. Pirmkārtām jau noteikti šis total body mapping, visas ķermeņa virsmas fotografēšana. Tiek veikta no visām ķermeņa pusēm pacientam, visas sabildētas, un šis fails saglabājas iekārtas atmiņā, var tikt nosūtīts arī pacientam, kā arī tas saglabājas šeit pie mums klīnikā, un ja pacientam ir kāds jauns veidojums vai pacients to ir novērojis, ka kāds rodas jauns, mēs varam atvērt viņu kartiņu, paskatīties, vai šis veidojums iepriekš tur jau bija, vai tas nebija, vai tas ir pilnīgi jauns, vai tas ir mainījies, un kas mums palīdz arī diagnosticēt ir mākslīgais intelekts, kad ja pacients arī nav novērojis nevienu jaunu veidojumu vai nav iespēja novērot, tā piemēram ir mugura sāda, tad mākslīgais intelekts nākamā reizē, piemēram, pēc šī gada sabildēt atkārtoti pacientu, mums norāda, kurš veidojums ir jauns vai kurš veidojums ir mainījies, kā arī tos veidojumus, kuri nav mainījušies. Modernās iespējas un iekārtas, jaunākās paaudzes ierīces mums atļauja laicīgi diagnosticēt šos ļaundabīgos veidojumus, un es pat gribētu teikt soli pirms tam. Veidojums, kas ir iespējams tendēt jau solīt pirms melanomas. Ja? Displastiski nēvusi, atipiski, netipiski ar kādām pazīmēm. Mēs redzam šīs pazīmes. Veidojums augs, vai veidojums jau ir aizdomīgs, vai tas ir jāņem laukā tagad. Un tas mūsu pacientus pasargā, un mēs varam izvarīties no lielākām nepatikšanām, pirms vēzis ir izplatījies un devis metastāzes citās orgānu struktūrās. Un to ir ļoti veiksmīgi izdarīt, un kāpēc neizmantot, ja mēs mūsdienās varam izmantot šo iespēju saulaicīgi diagnosticēt un izvarīties no kādām nepatikšanām. Lazerplastikas klīnika ir vieta, kur vērsties pēc palīdzības kā medicīnisku, tā arī estētiskās dabas jautājumu risināšanā. Un būt drošam, ka nepieciešamības gadījumā tiks izmantotas vislabākās metodes un iekārtas. Lazerplastikas klīnikā par jūsu veselību un skaistumu parūpēsies certificēti, augsti kvalificēti un pieredzējuši profesionāļi, dermatologi, kosmetologi, kā arī plastikas un bērnu ķirurgs, ginekologs un podologs. Lazerplastikas klīnika ir pirmā savas nozares pārstāve Latvijā, kas allaž tiecas pēc jaunām virsotnēm savu klientu labā. Jā, vai tā arī ir maģiska sajūta saprast, ka tagad ir divi? Es vēl to nevaru saprast. Man ir visu laiku bail aizmirst kādu kaut kur. Tā mēs ar vīru abi esam tikai tādi apikoši automašīnā. Tā pagaidu, mēs paņēmām visu tur rati. Tas. Un es saprotu, kad es eju ārā, man ir tā soma piepakota pilna ar autiņu biksītēm, maiņas drēbēm. Un vienalga kaut kas pietrūkst. Tu esi arī uzņēmēja un ļoti aktīva sieviete savā ikdienā. Tev viss ir bijis vienmēr pilns, tavs grafiks vienmēr bijis pārpildīts. Un kā tas ir tagad, ka tu nevari sevi visam tam, kas tev ir tik ļoti svarīgs ārpus ģimenes, veltīt tik daudz kā kādreiz, bet tur neiezogs arī trauksme un baile, un baile zaudēt kontroli par savu dzīvi, kā ir ar šiem procesiem? Jā, nu, es tiešām turpinu šādus tādus mazus projektus darīt vēl arī šobrīd. Arī kaut vai tā pati satura veidošana Instagramā. Nesen man bija forša saruna ar Dānu ar Kasti, kur bija paņēmusi pēc mazīt piedzimšanas 4 mēnešu pauzi, un viņi tieši uzdeva saviem sekotājiem jautājumu, tā kā, nu, kā jums šķiet ar to pēcdzemdību brīdi, vai ir vērts dalīties sociālajos tīklos, vai tieši nē? Un es biju tā, kas viņiem uzrakstīja, ka es atkal dzemdību tajā
nu, slimnīcā pēc dzemdībām, jo nu, trešajā dienā pie manis bija fotogrāfi, un mēs uztaisījām bildes pirmās mazulītei. Un es domāju, cik jauki ir padalīties ar to, un cik mēs esam dažādi cilvēki, kurš grib vairāk dalīties, kas grib atkal vairāk ieiet sevī un neko nedalīties tajā brīdī. Bet nu, es esmu tas cilvēks, kurš grib dalīties, bet man gan mazliet sanāca jau apdedzināties, jo es izveidoju tādu rubriku pēcdzemdību piezīmes, kuras gribēju arī, un es viņas jau rakstu paralēli tam, kas notiek manā ikdienā, un jau slimnīcā esot rakstīju tās sajūtas, ko mēs eju cauri. Man vienkārši tā ir mana tāda labas sajūtas recepte izrakstīt tās sajūtas, piefiksēt tos brīžus. Un, man liekas, arī tas ir kaut kas, ko es gribēšu atskatīties pēc kāda laika. Un jā, un tad kaut kā es negaidīju, kad mēdī paņems, izraus no konteksta un padalīsies ar to, nesaskaņojot ar mani, un tad man likās mazliet, kad es jūtas, ka man dvēseli ir. Ka tev dara pāri. Nu, ka man dvēseli ir mazliet sāpināts ar šo, un es sevi nobremzēju vairs, negribēju vairs. Es ļoti gribētu dalīties ar savu dzemdību stāstu, bet es tā kā sapratu, ka šobrīd es nevaru, es jūtos vēl bez ādas. Nu, tas stāvoklis ir, ka tas tik jūtīgs kā bez ādas, un tevi viss var aizskart. Tev mazākais vējš tevi raisa zosādu un tirpas un sāpes. Un, protams, ielikt sevi atklātu. Ne viss to uztver tā, kā tu to redzi, un kādam liekas, nu, ka tas varbūt ir pārspīlēta vai vienkārši nesakrīt domas. Un citi arī to mēdz pateikt, uzrakstīt un kaut kā iedot kādu padomu un nelūgt. Un tajos brīžos, protams, tas ir lieki šajā brīdī. Un tu pārdzīvo par to, tu Jā, cīnies? Jā, es pārdzīvoju, zini, man sadusmoja, ka tās manas otrās dienas emocijas, kam iet cauri katra dzemdētāja, kam iet cauri katra sieviete, kura iziet cauri šim dzemdību procesam. Nu, nav nevienai, tur viss bijis otrajā dienā perfekti. Un mēs katru ejam cauri mazākām vai lielākām nu, sadzīšanas procesiem. Un nosaukt to par pēcdzemdību problemātiku, man likās, nu, kāda problemātika tā ir, tas ir dabisks sievietes process. Un man liekas, ka varbūt, ja mēs arī vairāk runātu par to, kā tad mēs tur jūtamies, ka tas būtu normāli. Pusdienas varbūt nemierīgas, taču tagad tās ir vienkāršas. Jaunais Aptamil 2 tabs – piena maisījuma pulveris tabletes formā. Viena tablete atbilst vienai markarotei. Viegli un ērti pagatavot, atrodoties ārpus mājas. Jaunais Aptamil 2 tabs. Zini, es tāds cilvēks, man ir grūti būt uz vietas. Man ir grūti būt, teiksim, divas dienas no vietas tikai mājās. Es parasti ir tā, ka es no rīta izveju un vakarā tikai atgriežos, vai tas ir ar vecāko meitu, vai pirms tam vispār, nu, tas bija dzīves ritms tāds ļoti aktīvs, ka ne jau, ka man nepatīk būt mājās, bet man vienkārši ļoti patīk būt sabiedrībā, komunikabla es esmu, es man patīk komunicēt, man ir patīk jauna iespēja, jaunas vietas, kaut kur doties, kaut kur kaut ko piedzīvot, kaut ko jaunu atklāt, kāds jauns projekts, kāda tikšanās. Un šobrīd, kad dzīve ir uz pauzes, un kad dzīve ir citādāk, kad es esmu tik daudz mājās, man tas ir ļoti izaicinoši, man tas ir grūti, un nu jau, nu pat sāku pamazām ieplānot katru nedēļu kādu mazu aktivitāti, vismaz kaut kādu, un pat ja mēs izējam, saņemamies un visi izējam ārā, kas arī ir vesels pasākums, jau tad es jūtos labāk. Un brīžiem arī šodien braucot šeit, man likās, vai man, Kristīna, vai man vajadzēja šo tiešām tik ātri, un varbūt varēja vēl nogaidīt, bet nē, es sapratu, ka tagad esot šeit, es sapratu, jā, man to vajadzēja, un arī izējot kaut vai pie mājas smilškas ar vecāko meitu, es sapratu, jā, man vajag to svaigo gaisto citu vidi sev, jo nav jau nozīmes, ka es mājās esmu pūcīga,
tāda neizgulēsies, kad tev saiet diena ar nakti kopā. Jo naktī tur, nu, tā kā šobrīd ir tas režīms, kad mēs ceļamies ik pa 3 stundām, plus, mīnus, un tad ir vairāk stundas, kad tu neaizmiedz. Un, nu, tu vienkārši esi šajā dzīves periodā tāds, un tikko viens jau tāds bija jau tagad atkal, un tāda iezogās tāda nomāktības sajūta. Un pat, ja es modinātu te naktī vīru palīdzēt, nu, pēc tam mēs abi būtu pa dienu tādi nekādi. Un, oj, un tas, nu, tas ir tāds posms, kur vienkārši es sapratu, ka jā, es par sevi šobrīd neparūpēšos to, ko man gribas, kas ir tās mazās lietiņas, kas man iepriecinās, varbūt aiziet uz masāžu, bijis pirmo masāžu, galvas sprandas un plecu, vienkārši man jau galva sāp. Lai gan es zinu ar savu pieredzi, ka vispirms iekārtoties pašai zīdot mazuli un tikai tad pielikt to mazo pie krūts, tāpat es daru otrādāk. Un tikai tad kaut kad jau, ka man tur sāp, atceros, pareizi man tas sāp, kur man spilveni. Nu tāds, ka jā, ir grūti, gribētos, arī citreiz piesēžos pie datora, nu tulīt kaut ko izdarīšu, kaut ko ātri uzrakstīšu kādu ēpestu, ir ienāks kādu ideju, kādu saturam kaut ko radīšu sev. Un, protams, kāds mainu kādu mammu, mainu, un tētis nedara nekam, nu tā kā tajā brīdī vajag tikai mammu, vai tas otrais ir tieši pamodies, un tu nevar to izdarīt, aiztaisiet datoru. Aizēji uz gultu, apgulies un turpini vienkārši būt par mammu. Tas ir, ka tu, tas ir tik milzīga tāda pārmaiņa un tāda sevis tāda palaušana, kur tu saproti, jā, nu šajā brīdī es nevaru. Un zinot, saglabāt to veselo saprātu, ka tas ir normāli, un kad sagaidīsim to brīdi, kad es varēšu, kad man būs iedvesma, spēks, enerģija un arī brīvais laiks, ja? Un tā, tu daudz vairāk novērtē, kam tu velti savu enerģiju arī. Tu esi digitālā satura, ne tikai veidotāja, es teiktu arī pilnīgi noteikti eksperte, un vai tu redzi, kāds ir tas kopējais fons, kā sievietes tomēr sevi izvēlas vairāk pozicionēt pēc bērnu piedzimšanas, atklājot to realitātes daļu vai noklusējot? Nu, tas ir, kam tu izvēlies sekot. Un es jūtu, ka es šobrīd diezgan aktīvi spiežu arī to atsekošanas pogu. Es redzu, ka ļoti daudzas izvēlās nedalīties ne ar ko. Un es pilnīgi viņus saprotu. Tas ir mazliet vardarbīgi dalīties nu, atklāti, lai gan tam tā nevajadzētu būt, bet tu riskē saņemt šo arī kritiku un nosodījumu vai nesapratni. Un mēs tomēr esam arī pieraduši redzēt to skaisto. Mums liekas, ka mēs gribam redzēt realitāti un netīros traukus, bet patiesībā jau tā nav. Patiesībā mēs to redzam katru dienu mājās un mēs labprāt arī redzam to skaisto, lai gan mūs tas reizēm sadusmo un liek mums justies slikti. Nu, tas ir tāds divējāds process, bet ir daži satura veidotāji, kas arī diezgan atklāti dalās, un algoritmi ir patiesībā pateicīgi, jo tiklīdz tu reaģē uz kādu saturu, tev piedāvā tādu saturu, pat ja tu nesako šiem satura veidotājiem, un man tas saturs ir diezgan tāds, tas burbulis, kurā es esmu, ir tāds, kur ir diezgan daudz arī realitāte. Un man patīk tas. Un arī man pašai patīk. Es noteikti šodien padalīšos ar šo brīnišķīgo notikumu. Un man pēdējā laikā bija tāds, nu, vēl nav tēnturis, bet es domāju, ka varbūt uz to ir jāiet grūtas naktis, skaistas dienas. Un kad, jā, nu, kad mēs, man liekas, es gribētu arī aicināt un iedrošināt, ka ir forši, un to var arī apvienot. Man patika, kā tavs ieraksts, kur tu dalījies ar to, nu, jo skatoties uz tevi, es ārkārtīgi iedvesmojos, tu ar diviem maziem, arī bērniem, radi savu raidījumu, tu izdod grāmatu, un tu dari vēl tik daudz, ko un tu izskaties tik brīnišķīgi. Visas tavas bildes ir kā no, nu, ir fotos, ir žurnāla vāka vērtas. Paldies tev, Kristīne. Es domāju, ka tā arī tas ir. Bet
tu raksti par to, ka es tagad pakoju grāmatas, un es negaidīju, ka tas būs tik grūti, un es vienkārši tevi katru to tavu vārdu sajūtu, kā tu tajā brīdī jūties. Un tas iedod tik lielu cilvēcību, tas iedod tik lielu, ka tādu, nu, man uzreiz ir tik patīkami tev sekot, un paldies tev par to ierakstu, un tiešām viņš tā tik ļoti likās... Forš, un, zini, un es domāju, ka tā ir tā vērtība, jo kā cilvēki jau neizvēlas sekot, patiesībā viņi jau, nu, viņiem neinteresē, kā iet mana dzīve, viņiem interesē, ko es šajā profilā varu paņemt sev, kā es jutīšos sekojot tev, kāds man no tā labums, ka es tev sekoju, un tas jau nav par mani, tas ir par to, kādas emocijas ir šajos cilvēkos, kas izvēlās man sekot un lasīt tās manas pārdomas vai sekot līdz tiem maniem notikumiem, ar ko es dzīvi, kam es dzīvēju cauri. Tu esi vadījis redzījumu māmiņu klubs un tu zini visu šīs māmu tēmas no līdz un arī tavs profils ir kā tāds māmiņu klubs tādā ziņā, ka tur ir ļoti daudz šīs māmu tēmas un tu esi, man liekas, ka numur viens māmu influencer Latvijā pilnīgi noteikti. Un teorētiski tu visu šo zini, ja? Visu, tu varētu 1, 2, 3, visas padomas, pēcdzemdību, pirmsdzemdību, tādi šādi. Ja? Bet kas ir tās galvenās domas, ar ko tu pati sev palīdzi tajās dienās, kad ir nu, šī diena nav mana diena? Ai, paldies par tik lieliem vārdiem. Es tā pati nejūtos, bet es gribu šeit pieminēt, ka... Es teikšu tā, ka es pat tiešām kļūstot par mammu pirmajam bērnam negaidīju, ka šī auditorija, māmiņu auditorija būs tik jūtīga, jo tieši šeit ir vissprēgākās diskusijas, visdažādākie viedokļi, un es arī izprotu, kāpēc ir arī mazliet vairāk šī agresīvā attieksme, tāpēc, kad mēs jaunās māmiņas esam nogurušas un noguras cilvēks, tā kā nav paēdus cilvēks, un arī bieži vien jaunā māmiņa nav paēdus, un lai gan tu esi tur ieplānojis tās pusdienas, viņas tev pat varbūt stāvas tā galda, bet tu vienkārši neesi savā labākajā formā, un tajā brīdī tu nevari dot no sevis to labo, un tev nāk ārā tās kaut kādas kritiskās piezīmes, un ir tik viegli kritizēt un izlikt tās emocijas uz sevi. Un tāpēc, tieši tāpēc, ka es zinu šo aizkulisi, jo es pati tā reizēm sajūtu, ka šits man jau bija šiņi tā, nu, es redzu, kas tur notiek sociālais tīklos, un man šis neliek justies labi. Tad tajā brīdī es vienkārši saprotu tā viss, kas ir ar mani. Vajadzētu pagulēt dienus no telefona malā, vajadzētu pāriest pusdienas, vajadzētu atpūsties un nolikt to telefonu malā. Un tad es reāli trenējos likt malā to telefonu un tiešām atstāt to dienu tad bez satura. Jo pirms man piedzima bērni, man katru dienu bija saturs. Tad šobrīd es saprotu, nekas nenotiks, ja es pāris dienas nebūšu storijos. Bet varbūt tā arī ir trauksme, ka tevi aizmirsīs. Tā nav tā, bija trauksme. Es tā izdzīvoju. Jā, tā bija. Man likās, ka man katru dienu ir jābūt, jāparāda sevi un visu laiku ir jāstrādā tajā satura ražošanas režīmā. Tad šobrīd vairs nē, bērni man ir iemācījuši to, ka es šobrīd būšu šeit ar saviem bērniem un tad, kad man būs resursi, tad es arī dalīšos. Un tā ir tāda milzīgs iegūms. Jā, Kristīna, atvaino par tādu provokatīvu jautājumu. Kādos brīžos tu pati esi tā agresīvā māmiņa? Es esmu bijusi, es ļoti labi zinu, ka esmu gribējusi zvanīt uz bestabū, jo man tur kāds ar kaut ko tur, kaut kādas pūš gaisus, un vai kuri tu līdz zvanīšu kaut kāds. Un tas paga, kas notiek? Un tas ir tas uzkrājies nogurums, jā, un tev ir viss tā spriedze un atbildība, un tu esi tā kā misijā visu laiku. Un katrs mazākais sīkums. Man tie trigeri nāk ārā katru dienu. Saras tikai cilvēks. Un zini, man liekas, ka būt par vecāku ir lielākā tāda pašizaugsmes skola, kādu tu vari iet. Jo mums, lai gan es eju terapijā, man ir
pāru terapija, mums ir ar vīru, mums ir, man ir mīļdraudzina terapeita. Un atbalstošs mammu ciems, kur es varu izrunāties, un man ir tās savas metodes, un es zinu, ka jāiet staigāt, un jāiet, un vajag atpūsties, un viss vienalga nāk ārā. Un tas, tu vienkārši domā, kas notiek, kas ir šis cilvēks, pasties spoguli, kas ir šis cilvēks. Bet tajā brīdī es arī ārkārtīgi novērtēju to, par kādu cilvēku es kļūstu. Man patīk šis mazliet sāpīgais process, kam ir jāiet cauri. Un Michelle Obama ir teikusi, un es jau to esmu citējusi, ka es esmu pārmaiņu procesā, un es ceru, ka es šeit vienmēr būšu. Viņa to teica savos 54 gados, un es tos paņēmu arī kā tādu savu dzīves mācību, ka nav tāds mērķis, uz ko es tiecos. Ir vienkārši visu laiku process, kurā mēs augam. Ejam cauri, mainās cilvēki, ienākot bērniem, tu pazaudē labas draudzības, tu iegūsti iespējams, ja tu pie tā piestrādā jaunas. Bet tas visu laiku ir darbs ar sevi. Tev ir jākāp ārā no tās komforta zonas, tev ir jāuzrunā tā māmiņa, tev ir jānovalda sava emocija kaut kādā. Tu jautāji bērnu laukumņā, kur tu redzi, kā varbūt cilvēki audzina citādāk bērns, un tev par to ir viedoklis, un paturē to viedokli pie sevis, un varbūt, ka tā var, un varbūt, ka es tā stāv kaut kas daudz augstāks, nekā tu par to esi iedomājies. Un, tur tam egoismu ir ko turēt. Ir ikus soļa. Jā, man arī tie, joprojām, man ir gads un divi mēneši un pieci mēneši, es atvainos, ne, pieci gadi un puikam otram vecākajam un visu laiku, un tā skola jau nekad nebeidzās, un ir tie arī jautājumi, un īstenībā tu testē sevi, kāds tu pats esi cilvēks, un bērni tev uz tevi skatās, un tu jau negribi, lai viņi redz sliktu piemēru. Ja? Bet tas ir man arī tad, kad es varbūt esmu nogurusi un es negribu lasīt to pasaciņu, es domāju, bet saņemies, kas tev ir tagad svarīgi, tev tiešām tagad tur tas darbs ir svarīgs, tas tavs darbs, jā. Un tagad, ir... tad, kad es lasu tās pasaciņas, es tik bieži domāju pie sevis, vai visas mammas lasu šobrīd pasaciņu. Es domāju, cik daudz, Arvids, par to pat iedomāties dzīvē nevarēja. Man likās, tas ir tik skaisti, tu bērnam lasi pasaku, bet tajā brīdī, kad tu lasi tūkstošo reizi to Ričija Rū grāmatu, vienkārši tev slikti jau paliek no tā. Es zinu, kas ir Kristīna. Man ir kā, es arī negribu varbūt to lasīt, es atzīstos, jā, man tajā brīdī gribās vienkārši kaut kur savā stūrī. Bet tā ir viena tā doma, ka vienā brīdī viņam vairs nevajagies to pasaku. Un tas ir tas, kas man ļoti padara smeldzīgu, ka tas viss ir ļoti īsos nogriežņos. Un tas atkal sāpēs, Gunda, kā mums tikt vēl ar tām sāpēm galā, vai ne? Tu šobrīd, esi tā, nu, šobrīd tu domā, ka Dievs, nu, vēl vienu reizi un viss, bet pēc tam tu jau esi atkal nākamajās grūtībās, un, man, un tas nekad nebeigsies, kamēr tu būsi māte, tas nekad nebeigsies. Un vienkārši visam šim apakšā ir viena svarīga lieta. Kā stiprināt sevi? Kā man stiprināt sevi? Kā man labi justies? Kas mani piepilda? Kas mani dara par to laimīgu mammu un vismaz normālu mammu? Un kā man justies labi ar sevi? Un tur ir tas, ka man vajag pašrealizēties. Jā, man vajag turpināt veidot kādu projektu. Jā, man vajag turpināt sevi izlikt kaut kur. Jā, man vajag satikt cilvēkus. Jā, es gribu make-up un tīras matus un izķemēt tos dredus, kas ir izveidojušies no gulēšanas gultā. Man tiešām to vajag, jo tas man liek justies labi. Arbēc, bet labi, ka mēs to visu normalizējam. Es reiz arī skatos uz sevi. Es domāju, te traips, tu zini, kā ar maziem bērniem, ja? Tu nevar baltā žaketē pa māju staigāt, ja? Un tad iziek zīles, un tā, tu skaties, vai te nav kāds traips palicis. Es ar pirmo, kad ar Elizabeti gāju rudens pasteigā, jo mums arī bija rudens tieši, kad viņa piedzima, un pirmo reizi uzzināju, ka nu, par no labām emocijām tev vienkārši tas piens tek, un es vēl nezināju, ka vajag tur kaut kā sagatavot. Es vienkārši pamanu, ka manam mētelim ir izveidojušies divi traipi. To man neviens nepateica.
Bet tas nozīmē, ka bija labas emocijas tajā pastaigā, un tas pats svarīgākais. Es lepnu galvai tālāk. Visu laiku arī tajā mājā ir tas ņigdu ņēgu, jā. Oh. Mēs gribam tā skaisti. Es atceros, ka es biju vientuļā meitene. Man visu laiku bija skaisti, visu laiku varēja fotografēt. Un katra grāmatiņa savā vietā. Tagad es domāju, šito vākt šovakar vai rīt no rīta. Bet kā tu var to var? Kā tu tajā? Nu, vai ne? Un kaut kā mēs to pieņemam. Bet, saprot, iestājās tāds zen stāvoklis. Nu, jā, tu pacelies pāri, un tu mēģini saprast, kas ir tik svarīgi. Tas ir tik svarīgi, jā. Lai par to uztrauktas. Nē, tas nav tik svarīgi. Es par to neuztraukšu. Patīšos uz to pusi. Jā, bet šis gan ir svarīgi. Šitam gan jāpievērš uzmanību. Visu laiku tu čeko to, kas ir svarīgi, kas nav svarīgi. Un, nu jā, un tagad ir tā tava jaunā atkal nodaļa dzīvē. Un tu atstāji kaut kādu pagātni, un viņi tur paliek. Un kā tu atskaties uz to laiku, ko tu gribi paņemt, un ko tu pilnīgi noteikti negribi vairs tomēr paņemt. Kad tu saproti, nē, šai Kristīnai vairs to nevajadzēs nākotnē. Es daudz vairāk sevi novērtēju šobrīd. Ir tik mazs brīvais brīdis, ka es ārkārtīgi izvērtēju, ar kādiem cilvēkiem es gribu pavadīt šo laiku. Vai es gribu iziet šobrīd viena un paklausīties kādu podcastu, vai tomēr pavadīt kādu laiku, ja iepriekš es varēju ar jebkuru komunicēt un pavadīt laiku, tad šobrīd es saprotu, ka nē, ka man nevajag to visu mammu ciem, ka man pietiek ar tiem trīs uzticamiem cilvēkiem, un ka es nevaru strādāt pa velti, es daudz vairāk sev novērtēju, ka man jā, man ļoti patīk mans darbs un tas, ko es daru, bet ka es tad labāk daru savā labā, nevis veltu savu to enerģiju un resursus kādam, kas varbūt to mazāk novērtē. Nu kā, tev jānovērtē sevi, jo tu esi resurss bērniem. Vispirms arī sev. Kaut vai caur bērniem tu vairāk cel sevi, kaut vai beidzot ir tā motivācija, nu, ka tu saproti, un arī tas, ko tu teici, ka tas, kā es negaidīju, ka mana divgadīgā meita vienā brīdī vienkārši sāks jau reaģēt uz to, kā mēs strīdamies ar vīru. Kā viņa reaģē? Viņa paliek tik nervoza, viņa iesaistās, viņa sāk bļaut, viņa sāk nu, tā kā satraukties. Tajā brīdī. Viņa jūt, ka mainās atmosfēra istabā. Jā, un mēs vīram saku, mums tagad vajag samīļoties, nu, kad šis nav to vērts, un tā ir tik milzīga atbildība. Jā, jā. Bērni klausās, bērni dzird. Tu vari lasīt vislabākā literatūru, un kā audzināt bērnus, un zināt, kas ir jādara. Bet dzīve ir dzīve, un tas, kā tu darīsi dzīvē, tā arī viņi darīs. Tur nav jēgas no kaut kādiem. Jā, nu. Oh, tas ir tik sarežģīti, bet tai pašā laikā tik sevi tā ceļoši un mainoši. Un kas ir tas, ko tu atklāji par attiecībām? Kur tu liec tās prioritātes, to galveno domu, atziņu, lai tās attiecības stiprinātu? Jo tur var arī tā laiva sākt šūpoties, jo vienkārši nav resursu. Liecit, man pilnīgi mieru, es varu vienkārši gulēt. Es nevaru to pateikt. Man liekas, 16 gadi, mēs esam ar vīru kopā. Tad liekas, nu šitā jau tāda māja, kur nekustās nekas. Man liekas, tikai tagad mēs ejam tādā dziļumā, kādā nekad neesam bijuši. Un tas ir arī sarežģīti, bet tikai nu, vērtīgi, jo caur to pārterapiju mēs iemācāmies sarunāties. Es ieraudzīju viņu. Wow! Pēc 16 gadiem es ieraudzīju savu vīru iekšienē. Cik daudz viņš jau dara, nevis to, ko viņš nedara. Vai to, ko viņš nepasaka. Bet tu atcerēties ikdienas tajā stresā, ka tu esi tajā iekšā tajā stresa momentā, protams, ir svarīgs darbs. Nu, tas ir tāds arī darbs. Tu nevari ļaut būt pašplūsmā. Un reizēm liekas, nu, bet pasaki, kā tu jūties.
Un vai mēs to mākam? Cik tas ir reizēm grūti pašam tuvākajam pateikt, kā tu patiešām jūties. Varbūt reizēm ir vieglāk uzrakstīt Instagramā, padalīties ar svešiem cilvēkiem, nekā pateikt savam tuvākajam cilvēkam, ka man šobrīd vajag, lai tu vienkārši mani samīļo. Ne jau man tie netīrie trauki kaitina. Man vienkārši vajag, lai mani samīļo, pažēlo, kā to mazo bērnu, jo arī jau mani ir tas mazais cilvēks, kas varbūt arī šobrīd skumst un transformēs un nesaprot, kur aiziet tā uzmanība. Bet parunāsim par kosmisko un skaisto. Protams, ka ir viss šis te negulētās naktis un smagums. Nu, tas vienkārši ir ceļš. Tam vienkārši kā tunels jāaizir cauri. Jā, cauri. Bet tāpēc arī tā smaguma ļoti daudzi vispār neuzdrošinās domāt par otru bērnu. Kur nu vēl par trešo? Jo liekas, mums nav resursu, mums šitam nav resursu. Bet kas ir tavs iedrošinājums? Kāpēc tomēr? Nu, tu taču vari pateikt, ja? Jo man arī, es arī saņem vēstules un man jautā, kā tu man iedrošināt otram bērnam? Protams, es nevienam neko nevaru pateikt priekšā, kā padomu tādā ziņā dari vai nedari. Es varu tikai caur sevi. Man arī tev gribas pajautāt šo iedrošinājumu. Ļauties iet caur tam tunelim, pat ja tu nezini, cik tas būs garš un cik tas būs ilgi. Man liekas, tā ir dzīves jēga. Es nezinu. Es protams, nepiekrītu, ka sieviete ir tikai radīta, lai radītu bērnus un dzīvotu kalpošanā kādam visu dzīvi. Bet ja ir tā iekšējā sajūta, ka gribas dot to, gribas to rūpēšanos un to emociju, ko dod bērni. Mēs ar vīru abi esam vienīgie bērni ģimenē. Un es zināju, ka es negribu būt, lai es negribu, ka mana meita ir vienīgais bērns ģimenē, jo man pietrūka māsa vai brālis, kad es biju maza. Un man likās, ka tas ir skaistākais, ko mēs varam uzdāvināt mūsu šī brīža bērnam. Jau piedzīvoju. Es varu atsaukties tikai uz savas vecākās meitas manu divu gadu pieredzi, jo Katrīna ir tikai 3 nedēļas, un mēs vēl iepazīstamies, mēs vēl, tur vēl nevaru es tev tā pateikt, varbūt ko vairāk, bet man liekas, ka tas arī, kā jūs minēt, tas ieguldījums pie viena bērna, ko tu, kā tu maini sevi, savu ģimeni un visu, kas notiek tev apkārt, vienkārši nav izdevīgi ar vienu bērnu. Tu turpini. Un ar otro ir pilnīgi citādāks emocionālais stāvoklis. Pilnīgi citādāks emocionālais stāvoklis, jo tu jau māki braukt, māki vadīt šo mašīnu, un ir tikai jauns ceļš, un varbūt pat es jau varu paskatīties pa logu un ieraudzīt kaut ko skaistu, kas notiek apkārt, ne tikai lūkoties tehniski mašīnas parametros. Un gribas tā salīdzināt. Kristīna, tev ir ļoti tūs cilvēks tava mamma, tev viņa ļoti īpašs cilvēks. Kā mainās arī jūsu attiecības? Nu, droši vien pati tagad vēl vairāk kā mamma skaties jau ar citām acīm uz savu mammu. Es bieži to dzirdu, ka man ir paveicies, ka man ir tik labas attiecības ar manu mammu. Bet jā, es to ārkārtīgi novērtēju. Viņa šobrīd ir ļoti klātesoša un viņa ir man milzīgs atbalsts. Viņa dienu pēc atgriešanās mājās no slimnīcas, viņa saslim ar Covid. Un es izjūtu, ko nozīmē, ka nav viņas šis atbalsts tik daudz kā iepriekš. Un kad nevar palūkt palīdzību un ar to rēķināties. Bet man mamma, kā lai pasaka, vairāk kā 30 gadus viņa bija alkoholiķe, un man, tā kad es biju maza, viņa man nebija tik klātesoša, kā es būtu gribējusi. Es uzaugu ar vecmāmiņu,
Un es jūtu, ka šeit ir kaut kādas lietas, kas man šobrīd ir jāpārstrādā caur terapiju, caur mūsu šī brīža attiecībām, caur maniem bērniem. Un tas vēl ir ceļš, kurš man vēl ir jāiet un jāsaprot, kā es par to jūtos. Bet es ārkārtīgi novērtēju, ka šobrīd viņa ir izārstējusies no alkoholisma. Un, protams, man ir biedē tās runas, ka tas vienmēr var atgriezties. Es ticu, ka nē, ka mūsu gadījumā nē, bet nu, tā ir milzīga laime. Es tam neticēju, ka tas tā varētu būt, bet es esmu tiešām, tiešām ļoti priecīga, ka nu, kaut kas tāds ir noticis. Nu, tā ir tāda atsevišķa tēma, kur varētu iet vēl dziļumā. Un zini, bet ir viena lieta, ko es ārkārtīgi novērtēju. Es zinu, ka viņi darīja labāko, ko viņi varēja pret mani tad. Kad tie dzīves apstākļi, kādi bija viņiem. Un tikai, ja skatāmies, tikai 30 gadu starpība, jā. Cik krasi atšķirīgi ir šī audzināšana un dzīves apstākļi un informācijas apjoms, kas bija pieejams. Un vispār viss ir pilnīgi citādāk. Un es tik augstu respektēju, ka viņš šobrīd tik ļoti viegli un labi uzņem to, kā gribētu, kā es vēlētos. Un respektē to, kā es gribētu audzināt savas meitas un atbalstu to, nevis sniedz kādas nelūgts padomus nevietā. Bet tev bija arī droši vien savs iekšējais tāds liels uzdevums izveidot tādu ģimeni, kāda tev nekad nav bijusi. Un man biedē, ka nu, ir jau tas arī pāraprūpes loks, kurā tu var iekrist. Un man, protams, tas biedē. Un kā saglabāt to balansu, kur tas ir normāli ģimeni, kur tu nav neieji pāraprūpē un pārpūlē un kaut kādā perfekcionismā. Bet saglabā sevi, izaudzina normālus bērnus un saglabā attiecības. Nu, tas ir tāds virsuzdevums dzīvē. Un tas ir tik liels uzdevums. Un katru dienu ar maziem soļiem tu tam ej cauri. Un man ir prieks, ka man ir tā mana komūna, ar kuras var dalīties par to, runāt, satikties vienādos izaicinājumos, iespējams padiskutēt ar kādu, kā vajadzētu citādāk. Un arī šobrīd es saprotu, ka tās emocijas, ko es piedzīvoju bērnu pirmo reizi, jā, viņas šobrīd man liekas, nu, kad nevajadzēja par to uztraukties. Nu, ka nevajadzēja, bet tajā brīdī es citādāk nezināju. Un es vienmēr runājot ar kādu mammu, pajautāšu, vai jums ir viens bērns vai divi, jo tas pilnīgi citādāk. Un tu nevar būt vienā grāmatas nodaļā ar viena bērna pieredzi, bez bērna pieredzes, ar divi bērnu pieredzi. Un kā cienīt vienam otru? Kā nenoniecināt tā cita cilvēka viedokli vai dzīvi, bet cienīt un pieņemt, ka jā, šobrīd jūs esat tur, mēs esam šeit, vai mēs esam šeit, un jūs jau esat tālāk kaut kur un citādāk. Mamām ļoti palīdz mazās lietas, mazās uzvaras, mazie prieka brīži, kaut vai tā ir tava īpašā kafija vai kāds masāža vai pastēga. Kas ir tās tavas mazās lietas vai mazās uzvaras, uz kurām tu eji tagad, kas tev izdaļo tev pasauli. Man kafijas krūzītes tiešām nopirk jaunu kafijas krūzītu pirms zemdībām. Es zināju, ka man tas iepriecinās. Un tāds ziedi, tāds uzlikt sejas krēmu no rīta. Un tiešām kaut kādā atrast, katrā dienā atrast to mazo prieka brīdi un iziet ārā no mājas, pat ja ir grūti. Un man ir dienas, kad es neizēju ārā, un tad man ir galvas sāpes. Un mans ķermenis man saka priekšā, reizē mans ķermenis ir gudrāks par mani, un man saka priekšā, ka šis nebija labi pret tevi pašu. Jo viņš tās galvas sāpes ir tāds, nezinu, tu migrēnas sāpēm, tik ārkārtīgi spēcīgas. Un es viņš saprotu, nu jā, man vienkārši vajadzēja iziet ārā, svaigi gaisu palpot. Es tam šodien neseņēmos, nu neko. Mēģināsim rīt. Arī mums ir tāla jauna diena. Kristīna, es tev gribu teikt, mīļi, paldies par šo sarunu. Un arī tev frizieru salons mājās no mūsu atbalstītājs Vatskov. Vatskov Professional. Taviem skaistajiem matiem. Lūdzu, tā dāvana. Paldies tev, Miša. Es tieši biju domājis, ka varbūt jāgriež viņu nost. Nē, šī ir zīme, ka nevajag to dēt. Paldies tev, Miša. Miša, paldies tev, Kristīna, ka dalies un sekosim tev arī turpmāk.
un es tev novēlu visu to labāko un tev spēku un izturību šajā tavā jaunajā šajā ceļā. Paldies Katrīnai, kura mums ļāva sarunāties bez pārtraukumiem. Jā. Skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Noteikti komentējiet un spiediet savus laika. Un es ceru, ka atkal jau pavisam drīz tiksimies. Vislabāk! Atā!